Re, viss ēters ir te! Bet, lai saglabātu suitu godu tradīcijas un ar tām iepazīstinātu tik vienu interesentu, vienā no suitu vēsturiskajām vietām Kuldīgas novada Basos izveidot ekspozīcija Suitu godi. Tā ir audiovizuāla, kurā iespējams arī noklausīties suitu, kāzu, kristību, bēru un dažādu gadskāru dziesmas. Šobrīd tā ir vienīgā ekspozīcija, kas tik plaši stāst par suitu godiem un vairākas skrundas televīzijā. Savu laiku ēka, kurā šobrīd atrodas Basu tautas nams, bijusi bieži muižas klēts, bet telpa, kurreiz apcirkņos bijuši graudi, noglabā suitu kultūru vēsturisko mantojumu. Te izveidota ekspozīcija Suitu godi, kuru īstenojas mākslinieks Mārtiņš Kremrāns, bet tapšanā palīdzējuši daudz vietējie iedzīvotāji, gan atnesot piemērotas priekšmetus, gan fotogrāfijas, gan darinot goda drānas, gan aužot grīdas segas. Pie ekspozīcijas izveides strādāts aptuveni gadu, pētot Suitu godu vēsturi ne tikai muzejā, bet arī tiekoties ar iedzīvotājiem. Ekspozīcija ir četras daļas, katram apcirknim sava – kristības, laulības, bēres un dažādas ar baznīcu un gadskārtām saistītas tradīcijas. Mans uzdevums bija sameklēt kaut kādu paralēlu. Tā kā nu, mēs visi dzīvojam zem saules un ka šie godi varētu būt rīta saule, pusdienas saule un vakars saule. Un tad vēl mums palika ceturtā, kas tā varētu būt tā īpašā suitu saule. Lai mana pādite netapināja, Ekspozīcijas atklāšanā suitu kolektīvi izdziedāja katru godu dziesmas, bet tās būs iespēja klausīties arī vienā citā reizē, jo ir izveidota audio versija. Viena no suitu kultūras pārmantotājām ir etnogrāfiskā ansambļa gudinieku suiti vadītāja Lidija Jansone. Viņa priecājās, ka šajā ekspozīcijā ir pārstāvēts viss cilvēku mūžs, jo suitos joprojām ir dzīves senās kāzu, kristību un bēru tradīcijas. Piemēram, citur jau sen neēda bēru puru, mums joprojām to dara. Mums kāzās ļoti nozīmīgi ir mičošana, kas daudzos novados jau ir daļai izzudus pārvežu šavā. Mums tas notiek ļoti nopietni. Simdus, simdus, hei, tu māte, man rocīnas no savu. Šobrīd suitu vēsturiskā teritorija atrodas trijos novados – Alsungas, Ventspils novada Jurkalnes pagastā un Kuldīgas novada Gudinieku pagasta Basos. Suitu kultūras mantojums ir nozīmīgs, ne tik daudz domājot par turistiem, bet domājot tieši par pašiem suitiem. Tā ir ārkārtīgi laba ekspozīcija, kas pamudinās katru no godiem varbūt izprast un arī izzināt vairāk. Ekspozīcija ir papildināta ar suitu godu tērpu izstādi, bet būs iespēja arī noskatīties 1935. Gadā veidoto filmu Dzimteni sauc jeb kāzas Alsungā. Ekspozīcijas izveidēja finansējums piesaistīts Igaunijas-Latvijas pārrobežu sadarbības programmā, kura paredz attīstīt mazo etnokultūru reģionus un tos popularizēt kā UNESCO galamērķus. Projektā apvienojusies četri unikāli reģioni – Setomā un Kihnu Igaunijā un Suiti un Lībiešu krasts Latvijā. Ieva Benfelda, Anna Bilbāna, Matīs Slejas, Skrundas televīzija.